wonderful food, and very strange weather. So we've had a hurricane. It snowed. There was a tempest. So, I mean, what more could we ask for? It's very exciting. Okay, so let's look at what living waters is. So we begin with our hearts open to the Lord. We position ourselves before the cross, the source of life, the gateway to life. Mēs noliekam sevi krusta priekšā, kas ir dzīvības avots un kā tāda dzīvības vārda. And then we gather together as a team and we pray. Un tad mēs nākam kopā kā komanda un tad mēs lūdzamies. And this is really important. Un tas ir tiešām svarīgi. Your team relationships. Tās attiecības, kas ir jūsu komandā. You're opening your heart to your team. Jūs atverat savu sirdi savai komandai. You're learning how to pray meaningfully for one another. Jūs mācāties to, kā lūgties tāds dzīves jēgpilns lūgšanas vienam par otru. And this is how the water levels begin to rise. Un tas ir tas, kā ceļas šie te ūdens līmeņi. Then we invite people into the group. Un tad jūs ieaicināt cilvēkus grupā. And we share our stories, we share our teachings. Un tad mēs dalāmies savos stāstos un savā mācībā. People become hopeful because they see how you are becoming free as a man, as a woman to offer your gift. Cilvēki jūtas tādi iedrošināti un cerīgi redzot to, kā jūs atbrīvojaties kā vīrietis vai kā sieviete un redz šo te dāvanu jūsos. And then we say, so come to the cross, let's receive this from the Lord. Un jūs varat teikt, ka tiešām nāciet pie krusta un kopā saņemsim to no Kunga. And so we call this a large group ministry time. Un mēs to saucam par lielās grupas kalpošanas laiku. And it's one of the ways in which men and women pray for each other every week. Un tas ir tas veids, kurā vīrieši un sievietes var lūgt viens par otru katru nedēļu. And this is such an important part of living waters. Un tā ir tāda svarīga dzīves straumju daļa. That men learn how to pray for women in very appropriate and healing ways. Ka vīrieši iemācās to, kā lūgt par sievietēm ļoti tādās pareizos un jāpilnās veidos. And women pray for men. Pat arī sievietes lūdz par vīriešiem. This is so important. Tas ir tik svarīgi. Many of the men have had problems with addiction. Daudziem vīriešiem ir bijuši problēmas ar atkarībām. And maybe they've worked out their addiction with other men. Varbūt, ka viņi ir kaut kādā veidā, šo te atkarību izrunājuši ar citiem vīriešiem. But they're often in conflict, confused about how to receive from women. Bet bieži viņi ir tādā aplikumā un konfliktā attiecībā uz to, kā tad īsti saņemt no sievietes. They're on one hand lustful. No vienas puses viņi ir tādi baudkāri. On the other hand very ashamed. No otras puses viņi jūtās ļoti apkaunoti. And then they just want to say, forget it. Un tad viņi vienkārši pateikt, zinu, ko aizmirsti. And so to learn how to receive from each other in a holy way is very important, isn't it? Un tad ir tagad, lai iemācītos vienam no otru saņemt to visu tādā svētīgā veidā, tas ir ļoti svarīgi, vai ne? And that's living waters. Un tas ir dzīves straumes. It's always men and women together. Tas vienmēr ir par vīriešiem un sievietēm, kas ir kopā. And so the large group ministry time is very important. Tad šī lielā grupas kalpošanas laiks, tas ir ļoti svarīgs. As is learning how to hear the teaching and the experiences from both men and women. Tieši tāpat kā arī tā kā mācības uzklausīšana un arī šo te pieredžu dzirdēšana gan no vīriešiem un no sievietēm. Abby shared beautifully about listening prayer.
Tā bija lieliska mācība par klausīšanās lūkšanu. And we do some of that in the large group ministry time. Un kaut ko no tā mēs darām arī tajā, lielās grupas kalpošanas laikā. But the more focused prayer is always in the small group time. Bet daudz tāda fokusētāka lūkšana vienmēr būs atrodama mazās grupas laikā. And that's also where there can be the most trust developed. It's always the same group for 20 weeks. Un tā ir arī vieta, kur visvairāk var attīstīt tieši tādu uzticēšanās dāvanu, jo tomēr tā ir tā pati grupa, kas ir visu laiku tās 20 nedēļas. It's where we're going to become most fully known in living waters. Un tā ir tā vieta, kurā mēs kļūsim tādi visvairāk zināmi dzīvības straumes. And so we're going to receive from the Lord more deeply from other people because of that. Un ir tā, ka mēs saņemsim gan no kunga tā dziļi, un tad arī tāpat mēs dziļi varēsim sākt saņemt no citiem cilvēkiem. So let's talk about how do we create a healthy, deep, small group. Tagad parunāsim par to, kā mēs varam radīt tādu dziļu un tādu veselīgu mazo grupu. So each small group needs two people, a leader and an assistant leader. Katrai mazajai grupai ir vajadzīgi divi vadošie cilvēki, kas ir vadītājs un arī vadītāja asistents. Leading a small group is hard. Vadīt mazo grupu ir grūti. It can be wonderful, Tas var būt arī brīnišķīgi, but it's a challenge. bet tas tomēr ir izaicinājums. I need an assistant. Man ir vajadzīgs asistents. I could lead a small group alone. I don't want to. Es varētu vadīt viens pats mazo grupu, taču es to negribu. There's too many challenges. Ir pārāk daudz izaicinājumu. I need someone else's input who's in the group with me. Man ir vajadzīgs kāda cita cilvēka ieguldījums manā grupā, kurš ir kopā ar mani. And so I want to find a good assistant to begin with. Tāpēc es gribu atrast labu asistentu, ar ko sākt kopā. And I want myself and this person to make a serious commitment for 20 weeks. Un es vēlos kopā ar šo personu veikt tādu kā nopietnu veltīšanos uz šīm 20 nedēļām. We're going to lead these 5 men into a deep healing experience. Tas būs par to, ka mēs kopā tagad vedīsim šos, piemēram, 5 vīriešus tādā ļoti dziļā dziedināšanas pieredzē. I make that commitment to the Lord. Es šo te apņemšanos vai šo veltīšanos tā kā veltu kungam. I make it to my assistant leader. Tāpat arī es to veicu savā asistenta priekšā. And I'm making it to these 5 guys. Tāpat arī es veicu šo te veltīšanos šo 5 puišu priekšā. And that includes praying for them. Un tas arī ietver aizlūgšanu par viņiem. I'm going to seek to pray for them every day. Es tad meklēšu iespējas lūgt par viņiem katru dienu. And then secondly, I want to work out with the assistant what I expect of him. Un tad otrā lieta, tas, ka es arī runāšu un darbošos ar asistentu, es vienkārši teikšu viņam, ko es no viņa sagaidu. I want to be united with him. Es vēlos būt vienots ar viņu. I want to know that he's doing okay, that he is walking free. Es gribu zināt, būt pārliecināts par to, ka viņam viss ir labi, ka viņš tā kā staigā brīvībā. And I want both of us to feel the freedom to give each other honest feedback about how we are doing in the small group. Un es vēlos, lai šis cilvēks būtu arī gan atvērts, lai varētu man vienmēr sniegt tādu godīgu atgriezenisko saiti par to, kā mēs abi jūtamies šajā grupā. So that when we come together for the first small group with these 5 guys, Tad, kad mēs sanākam kopā uz pirmo tikšanos reiz grupā ar 5 šiem puišiem, we are a team. mēs esam komanda. And the 2 of us can say to that small group, we want you to watch us lead the group. Savā ziņā gribam pateikt arī šiem 5 cilvēkiem, ka mēs gribam, lai jūs arī tā kā mūs, kā pateikt,
pieskatīt, tā kā uzraudzīt šajā grupā. We're actually leading this group. Jo mēs vadām šo grupu. This group isn't a free-for-all. Everyone just does what they want. Tā ka šī grupa ir brīva un katrs tā kā dara, ko grib. No, we say we're the leaders and we're going to model what kind of group this is. Tomēr tā, ka mēs esam abi vadītāji, mēs arī pateiksim to, kāda būs šī grupa. This is not a deliverance ministry. Tā nav atbrīvošanas kalpošana. Oh, I love deliverance ministries. Lai gan man ļoti patīk atbrīvošanas kalpošanas. That's all some people have ever seen. Tas ir kaut kas tāds, ko daži cilvēki ir redzējuši. It's not a 12-step program. Tā nav arī 12 soļu programma. And that's some people's experience of a group. Savukārt, tas ir kaut kas tāds, ko daļa cita daļa grupas būs pieredzējusi. It's not a Bible study. Tā nav arī Bībeles. It's not a home church. Tā nav arī mājas baznīca. Where people just bring their everyday concerns. Oh, I need a job. Pray for my niece. Tas nav tā, ka cilvēki atnāk ar savām ikdienas tādām rūpēm un pat man vajag darbu, lūdzīgs par to. I have a bad cold. Man vajag saaugstējies. I'm like, okay, well, And this is a group about sexual and relational brokenness. That's why we're here. Šī ir grupa, kurā mēs runājam par seksuālā un attiecību salauztības problēmām, tāpēc esam šeit sanākuši. So we want to make it clear we are the leaders and we're going to model how this group is run. And so you need to watch us and you need to just see what kind of group this is. Ir tā, ka mēs skaidri varam cilvēkiem zinām, ka mēs esam šīs grupas vadītāji un savukārt ar iedrošinām šo te grupu uzlūkot mūs un tad kopā skatīties uz kā šīs te darbs veidojas. So please follow our lead. Tad mēs arī aicinām cilvēkus sekot mūsu vadībai. As you will see, there is a point at which we invite the members to begin to participate and pray and give their input. Jūs kā jau dzirdējāt, ir tāda brīdis, kurā mēs ieaicinām arī citus locekļus, kur viņi var tā kā aizlūgt un mācīt un tāds. But not right away. Bet tas nenotiks tā uzreiz. Or else the group is very confusing. Savādāk tā grupa būs ļoti tādā lielā apjukuma situācijā. The first thing that we then want to make sure or the next thing we want to make sure is in place are good boundaries that keep the group safe. Nākamā lieta, ko mēs vēlamies pārliecināties, ir tās drošās robežas, caur kurām skaidri saprot, ka viņi ir drošībā. The first, of course, is confidentiality. Vispirms ir noteikti tā konfidencialitāte. That no one can share outside of the group who is in their group and what that person is dealing with. No one. It's no one else's business. Kad neviens nedrīkst izniegt no grupas to, kas ir viņa grupā un ko šie cilvēki ir, par ko viņi ir dalījušies. Neviens nedrīkst to izniegt. This is essential to the group being safe. Tas ir ļoti būtiski grupas drošībai. And to the reputation of Living Waters overall. Un tāpat arī dzīves strādu reputācija kopumā. Many of you as Catholics certainly know about how sacred the confessional is. Daudz no jums, kas ir katoļi, noteikti zina to, cik svēts ir grēksūdzes noslēpums. And I would invoke almost the same sobriety to people keeping their mouths shut as to what goes on in the small group. Un tieši tāpat es aicinātu arī ikvienu no mums, kas ir mazajās grupās, uz tādu ļoti lielu atturību attiecībā uz to, lai viņi spētu tā teikt turēt savu muti ciet attiecībā uz to, ko viņi dzirdējuši grupā. The Archbishop was very firm on this as he spoke with us. Vakardien arhibīskaps runājot ar mums par šo bija ļoti, tāds konkrēts šajā stingrs.
The other boundary is that all of these men in the group are committed to sharing these deep matters only in the context of the small group. Un tas ir nākamā lieta tā, ka šie vīrieši, kas sanākuši kopā, viņi tiešām šīs dziļās savas lietas ir gatavi līdzdalīt tikai un vienīgi ar šiem te cilvēkiem, kas ir šajā mazajā grupā. In other words, they are committing for 20 weeks to reveal these things to the small group and not to go out to many places to seek help elsewhere. Tas nozīmē, ka viņi ir apņēmušies, ka šīs tuvākās 20 nedēļas viņi nāks un dalīsies visās šajās savās lietās tieši ar šo mazo grupu un nevis ar kaut kādiem cilvēkiem citur ārpus tās. They're making a particular commitment to this group for this period of time. Viņi veic šo tādu konkrētu tādu apņemšanos attiecībā uz šo konkrēto grupu un šiem 20 nedēļām. That's especially true of their sharing with one or two members of the group outside of the group. Tad tas attiecās arī uz sharing their deep areas with one member of the group, but not the whole group. Not to do that. Tas nozīmē to, ka faktiski viņiem pat arī ir aicināti, pat ja viņi ir ārpus šīs grupas, pat ja viņi ir kopā ar to savu grupas locekli ārpus grupas, vienalga nevajadzētu vairs darīt pārunāt, arī esot ārpus grupas nekādas tos jautājumus. Tas ir konkrēts laiks, konkrēts tikšanās, konkrēti cilvēki. In other words, I'll share with you because I like you. Cilvēki dalās, piemēram, ar Ilzi, nevis tāpēc, ka patīk tieši Ilzi. But I don't like you. Un nevis tāpēc, ka piemēram nepatīk tur vēl kā citu. So I'm not going to share with the whole group. Tas nenozīmē, ka tāpēc es nedalīšos ar to grupu kopumā. No, you have to say, well, I'm committed to all of you men. Tas tā nenozīmē. Tas nozīmē to, ka es vienkārši pieņemu lēmumu, ka es dalīšos ar visiem šiem konkrētajiem cilvēkiem. And I'm going to have to work out my feelings of conflict to you. Un man vajadzēs tikt galā ar šīm konflikta sajūtām, kuras varbūt man ir pret kādu konkrētu. Because in the small group it's all for one and one for all. Jo mazāk grupa paredzēta tā teikt viens par visiem, viss par vienu. It's not a one-on-one commitment. Tā nav tāda viens pret vienu apņemšanās. It's a 1-on-7. Tas tā kā viens pret 7. It's just a different reality. Tā ir visam cita realitāte. It's a group. Tā ir grupa. We're committing to a group for this period of time. Mēs apņemamies šīs grupas priekšā konkrētu laiku. And so you have to ask yourself, can I make this kind of a commitment? Jums tad patiesībā sev jāpajautā, vai es varu veikt šādu veidu apņemšanos uz šo laiku. Most people have not had this experience before. Daudziem cilvēkiem nemaz tāds pieredze agrāk nav bijis. It's been an open group. Well, come if you want, don't come if you don't want. Ir, teiksim, tāda pieredze ar grupām, kur ir bijis tā, ka, ja tu vēlies nāc, ja nevēlies, nenāc. Can't do that in living waters. Dzīves straumes tā nevar būt. You begin and you end. Jo tu sāc, un tad arī tu pabeidz. And if you don't want to do it, don't do it. Ja tu nevēlies, tad arī nedari. Don't say you're going to do it and then don't do it. Nesaki, ka tu to darīsi, un pēc tam beigās to nedari. So this can be a challenge. Tad tas var būt arī tāds izaicinājums. And some people don't really understand it. Daži cilvēki to īstenībā nesaprot. So you need to help them to understand Mums it. viņiem vajadzīgs palīdzēt viņiem to saprast. That's why we have a good interview with people beforehand. You really need to do that. Don't just say, oh, come on in, we're just starting. Come on, I hope it works out. Ir tā, ka patiesībā katru cilvēku ir vajadzīga tāda kārtīga intervija pirms tam. Un nevajadzētu būt tā, ka viņam nāc iekšā, redz, mēs tagad sākam. Vienkārši nāc, esiet un pievienojies. It probably won't work out. Iespējams, tas nemaz tā nevarēsies. And that disrupts the group. Un tas arī tā kā traucē lauž grupu. The group just thinks, well, where are you? Jo grupa tad domā, kur tad tu esi? Why are you such a difficult member? Kāpēc tas tik sarežģīts grupas loceklis? You're here and you're not here. Tad tu esi šeit, tas tā kā nav. They weren't prepared. Viņi nevar tā sagatavoties tā. That's significantly
our responsibility. Tā ir ļoti būtiska mūsu atbildības daļa. Yeah, I'll share maybe just a little from the perspective of how women's group operate in this kind of this group forming stage, the first stage of the group. Es varbūt pastāstīšu vairāk par to, kā, teiksim, tieši sieviešu grupas, kā viņas darbojas tieši pašā sākumā šīs grupas vispār uzsākšanas radīšanas laikā. As women, I can only speak as a woman, but as women we tend to be very relational, oftentimes nurturing, not every woman, but many women. Ir tā, ka mēs varam tikai par mums kā sievietēm runāt, un bieži vien mēs kā sievietes esam tādas, mēs tā kā pieķeramies un arī vēlamies tā kā, pabarot vienu otru tā emocionāli. And sometimes we enter into a group and we have a difficult time taking off our caretaker hats. Maternal, nurturer. Dažkārt tā, kad ienākam grupā, mums pat ir grūti tā kā nocelt no saviem šo tādu kā mātišķo tādu kā kroni tā var teikt. We can have 7 mothers in the group. And we want to help and care for everyone in the group. And it's a beautiful heart of woman. But as a small group leader, one of the things I'm telling to my small group is that this is a time for you to receive. And so when I'm interviewing a woman for a small group, I want to know that she's coming for herself. Tad es intervēju mazās grupas kandidāti. Es sākumā vēlos saprast, vai viņi nāk priekš sevis. And that she's willing to rest in receiving a little bit. Un ka viņi varbūt grib īstenībā tā kā mazliet atpūsties un arī saņemt. I tell my women I won't be perfect as your leader. Es saku tām savām sievietēm, ka es nebūšu perfekta kā vadītāja. And you can tell me if you have a conflict with me, that's fine. Un jūs man drīkstat teikt, ja jums ir kaut kas, kāda veida pretestība pret mani vai kā tas ir ok. But I do want you to trust this group process. Bet es patiešām vēlos, lai jūs uzticētos šīm te procesam grupām. And I want you to be able to wait and not fill in places that feel awkward or chaotic. Un es vēlos, lai jūs spētu palikt un gaidīt tajos mirkļos, kur pirms jums sākas klusums un kuri ir šķietami varbūt tādi neveikli vai drusku haotiski. And so in these first groups, I'm establishing with my participants that you get to be here to receive, and me and the assistant leader are going to help facilitate this process. Tas, ko mēs pirmajās reizes liekam arī saprast, ka jūs esat šeit, lai saņemtu, savukārt es un mana asistente esam šeit, lai palīdzētu jums saņemt. This just can be a little bit harder for women, I think. Es pieņemu, ka sievietēm varbūt tas ir nedaudz grūtāk. To not want to help or take over if it feels a little awkward. It kā nesāk gluži pārņemt vadību tajā brīdī, kad tas kā kaut kas drusīgi nav tāds veikla situācija vai palikt tikai tādā saņēmē lomā. But I find that when women give themselves permission to just settle into the group, bet tajā brīdī, kad saprotu, ka sieviete pieņem šo te lēmumu, nobāzēties tajā grupā. And trust that we're going to go somewhere all together. Un uzticēties tam, ka tas viss kopā tiešām ir kaut kur aizvedīs. That those natural friendships and bonds that women are good at making actually do happen over the course of many weeks. Un, protams, ka tās dabiskās saites, kas veidojās tādas kā draudzības saites, viņas patiešām arī notiek. Tas tā ir. Yeah, well, Great. Also, when someone is part of the group and it's clear that it's not going well. Pirmsim kāds ir grupā, bet ir topis skaidrs, ka lietas īsti labi nenotiek. And you wonder, is this person a good fit for this group? Un tad jūs sākat domāt, vai šī persona ir, vai viņa labi iedarās tajā grupā. You probably knew at first that it was risky, it may not work. Iespējams, ja jūs no paša sākuma to jutāt vai zinājāt, ka tas ir riskanti un ka tas varētu nedarboties. It's important then that you and your assistant sit down with him and talk with him.
Tas tā vienmēr ļoti būtiski, lai jūs kopā ar savu asistentu apsēstos kopā ar šo cilvēku un izrunātu šo te. And reason together. Un, var teikt, izspriest un viņam lēmumu kopā. Is this a good fit for you? Vai priekš tevis tā ir laba vieta? No shame if it's not. Nav nekāda apkaunojuma, tad ja arī secina, ka nav. Maybe this isn't the season. Varbūt tas nav īstais brīdis vienkārši. It's okay. Tas ir okay. They're going to be okay. Arī ar viņiem viss būs kārtībā. But as the leader of the group, you care about the whole group. Taču tās kā grupas līderim jums ir jādomā par grupu kopumā. And someone who's not fitting in well, who's actually maybe unintentionally creating some trouble. Un ja kāds, kas, teiksim, neiedarās grupā, varbūt pat gluži neapziņāti, taču rāda, teiksim, tādas nepatikšanas. You don't want them in the group. Un ir tā, ka, tad neaizētu viņu paturēt grupā. Groups are wonderful. Grupas ir brīnišķīgas. But one bad apple spoils the group. It does. Ir tā, ka viens slikts ābols sabojā visu grupu. Tas tā ir. And I'm not saying they're bad. Es nesaku, ka tas cilvēks. I'm just saying they're not well suited for a group now. Vienkārši gribu pateikt to, ka šis cilvēks nav piemērots šai grupai šajā brīdī. But again, it's not just you making the decision. You have a helper. Un ir tā, ka tas nav tikai jūs kā vadītājs. Living Waters is never one-on-one. Jums ir palīgs un dzīvības straumes nekad nav viens pret vienu. It's a large group and it's a small group and we're always together. Tā ir lielā grupa un tā ir mazā grupa un viņas vienmēr ir kopā. I am never the special pastor, helper, healer. That's not Living Waters. Es neesmu nekad tas īpašais kā mācītājs vai tur dziedinātājs, tāds. Tas ir viss kopā. So when you have some kind of a difficult conflict that is simply not for the small group. Tad, ja jūs nonākuši situācijā, kur ir šis konflikts, kas nav labs priekš grupas kopumā. That's where we need our assistant. Tas ir tas brīdis, kurā mums ļoti ir vajadzīgs šis asistents. Then I lay out for the group, what is the goal of this group? Un tad es izstāstu grupai, kas ir šīs grupas mērķis un ko mēs cenšamies šeit panākt. We're going to grow together in the light of Jesus' love for us. Ir tā, ka mēs viņiem lēmumu augt kopā Jēzus Kristus gaismā, kas ir priekš mums. And that means two things. Tas nozīmē divas lietas. One of them is more negative. Viena no tām ir vairāk negatīva. We're going to overcome a dark and a shameful habit. Mēs visticamāk, ka mums būs jātiek galā ar kādu tumšu un arī tādu apkārnojošu ieradumu. Most men have one. Lielākā daļai vīriešiem tāds ir. They're not like Abby's mothers. Viņi nav tādi kā Abijas mamma, piemēram, mammas. You have to give them money to talk. Bieži vien tā, ka vienkārši būtu jādod naudu, lai viņš par sāktu runāt. Please say something. Lūdzu, pasaki kaut ko. Just share 5 words this time. Pasaki 5 vārdus šajā reizē. Just say something. Vienkārši kaut ko lūdzu pasaki. And so usually in the darkness, in the silence, bieži vien tādā tumsā un klusumā. There's lots of ways in which we feed ourselves. Ir ļoti daudz dažādu veidu, kādā mēs pabarojam sevi. So I say in this group, every day we're going to say how we're doing. Every day. Tad es pasaku, ka šajā grupā mēs katru dienu viens otram pastāstīsim, kā mēs jūtamies. Usually it's pornography. Visbiežāk tā tomēr ir. But not always. Bet nevienmēr. So we have a virtual check-in every day in the small Mums group. mazajā grupā tāds virtuālais savu veidu check-ins, ka mēs tā kā Every morning I send them a text, a group text. katru rītu es viņiem aizsūtu grupas tekstu. Just say yes if you had a good, clean, pure day. Un vienkārši es viņam jautāju, lūdzu uzraksti man jā, ja tev ir bijusi tīra, laba tāda diena. And say no if you gave in to your weakness. Un uzraksti nē, tad ja tu esi gadījumā tomēr padevies savam vājumam. Now that alone doesn't stop the habit. Un
tas viens pats par sevi gluži neaptur šo te ieradumu. But for the first of the light, for 6 months, for the first time in their lives, every day they're living in the light. Bet tad tomēr tā ir pirmā reize viņu dzīvē, kad viņi ir sāk nonākt gaismā šo te daudzo nedēļu laikā. So they have a little team of 7 men who are praying for them, caring for them. Tad viņiem ir visam neliela 7 vīru komanda, kas par viņiem rūpējas un lūdzas par viņiem katru dienu. We're not talking to each other on the phone every day. Mēs nesarunājamies viens ar otru pa telefonu katru dienu. I'm not rescuing anybody. Es nevienu arī neglābu šeit. I'm not going over to their house, taking their iPhone from Es them. neatņemu viņiem viņas iPhones. Like, you're going to have to figure that out. Jums tas ir pašiem jāsaprot. But you're going to be painfully honest. Bet jums būs jābūt līdz saviem atklātiem. And they are. Un viņi ir For the first time. pirmo reizi. So when we come into the small group, Tad, kad mēs nonākam mazajā grupā, I know how they've been, kind of. es patiesībā zinu, kā viņiem būs gājis šie I laiki. think, wow, they're having a hard week. Tad es saprotu, jā, bija smaga nedēļa. They almost daily fall into this habit. Ir tā, ka viņi gandrīz katru dienu iekrīt šajā atkarības, šajā ieradumā. Wow, I'm glad I know that. Un es esmu priecīgs, ka es to And zinu. I love them no less. Un tāpēc jau es nemīlu viņus mazāk. I love them more. Es pat viņus mīlu vairāk. Wow, they're having to go through a lot of shame to get free. Jā, jo viņiem būs jāiziet cauri ļoti daudz kaunam, lai no tā taptu brīvam. And so this is not the subject of what we do in the small group. Bet es jau tā nav tā tēma, ko mēs darām mazajā grupā. We just know what's going on. Es vienkārši mēs zinām to, kas īstenībā notiek. Please, Abby. So I will say, in the women's small groups, this can be helpful for some women. Runājot par sieviešu mazajām grupām, es varētu pateikt, ka tas varētu būt, tā teikt, vērtīgi noderīgi dažām. But I don't do daily check-ins with all of my women's groups. Bet es noteikti nedaru šos ikdienas tādus check-ins vai tāds pārbaudas ar visām savām sieviešu grupām. Again, due to the fact that I think men can be very external and are moving outward in their freedom. Jo patiesībā tāpēc, ka vīrieši daudzkārt viņi ir tādi vairāk uz āru vērsti un viņi daudz vairāk uz āru arī ejot piedzīvo savu to brīvību. But the nature of women can feel a little more complex. Bet sievietes daba varbūt ir šajā ziņā tāda komplicētāka. We'll talk about this a little more tomorrow, but women bear within them their wounds. It's in our womb, in a sense. Our wounding is internal and deep. Sievietes patiesībā savus ievainojumus kaut kādā ziņā nēsā iekšpusē tā pat tēvēm izsakoties, tad viņas ir kaut kur tā kā savā vēderā nēsā. And it can be a little difficult for women to come up with just one habit that they're trying to overcome. It happens, but not every woman. Sievietēm varētu būt mazliet sarežģīti, tā kā mēģināt sākt cīnīties tieši tikai ar vienu konkrētu ieradumu. Tas varētu nesanākt katrai. And so sometimes for women what can be very good is that our 60 or 90 minutes a week together in a small group. Kas varētu būt drīzāk palīdzīgi sievietēm, kas ir atsvāk šajā mazajā grupā, šīs 60 minūtes kopā. Become a very sacred pact where we can go deep together. Tas varētu būt tāds tā kā absolūti svētīga tāda vienošanās savstarpēji, kur mēs ejam tā kā dzīvumā kopā. But we can also choose to continue living our lives in the whole time that we're in living waters. We're not disengaging from what God is doing, but it almost gives us permission to continue moving forward on a weekly basis. And so we check in maybe more weekly as with our groups with women. Un tad īstenībā ar sieviešu grupām tad varbūt vairāk notiek tā pārbauda, kaut kur tā kā reizi nedēļā mērā, un tā kā sievietes vienkārši turpina dzīvot to savu dzīvi un reizi nedēļā. So again, not that we would never do that with the women's group, but we don't always do that. Nē, tas, ka mēs nekad to nedarām ar sieviešu grupām, bet mēs to nedarām vienmēr. Sure. Yes, and I'm speaking of this in regards to addiction, pornography addiction, Es šo visu runāju saistībā ar atkarībām, konkrēti, piemēram, different kinds of sexual addictions, dažādi veidi citām tieši seksuālajām atkarībām, where there is more shame attached and there's been years of hiddenness. un kur
kur vairāk tas kauna, tas aspekts, un kad viņš ir bijis, gadu gadiem tāds. This is the only way to get free. Tas ir vienīgais ceļš, kā. It involves more than just accountability, but it must have that. Tas ietver kaut ko vēl vairāk nekā tikai tādu kā atbildību, bet tam ir jābūt. Living Waters is mostly a prayer group for the deeper wounds and needs and weaknesses. Dzīvības straumes ir vairāk tāda kā vieta, kurā tieši aizlūk par šiem tevis dziļākajiem ievainojumiem, vajadzībām, tā. So I want to deal with the addiction in this quick this quick daily check-in. Tad es gribu tā kā strādāt tieši ar šīm atkarībām, šajā ātrajā ikdienas tajā pārbaudas, tajā check-in lietā. It helps me to know right away what my men are dealing with. Jo tas man paliek uzreiz saprast, ko šī grupas vīri. But we don't spend the time in the small group on that. Taču mēs noteikti nepavadām laiku mazajā grupā. I want to go into the deeper wounds and needs of their hearts. Es gribu iet dziļāk viņu sirds tajos dziļajos ievainojumos un viņu sirds vajadzībās. So the first thing that we do in the small group, Pirmā lieta, ko mēs darām mazajā grupā, we've had this great teaching. Mums bija šī lieliskā mācība. We've had a ministry time. Mums bija arī kalpošanas laiks. I'm looking at my men. How are they doing? Es skatos uz vīriem un to, kā viņiem klājas. Are they responding? Vai viņi atbild? Are they coming to the cross? Vai viņi nāk pie krusta? You already know. Is this having an impact on them? Jūs jau tad redzat, vai tam ir kaut kāds iespējas uz viņiem. So I'll ask them. Tad es viņiem arī jautāšu. How did that teaching impact you? Ko šodienas mācība? And if they're a little blank, varbūt, ka viņi mazliet izstāst tādi kā... I'll say, hey, did you read the material? Es varētu pajautāt, Hāla, klausies, tu lasīji vispār materiālu? Come on, you got to do your part. Tad tu zini, tev arī kaut kāda sava daļa jāpapēc. You have to do more than show up. You've got to invest a little bit. Tev vajag mazliet vairāk nekā tikai parādīties. Tev ir mazliet arī jāinvestē laiks. So what's the Lord doing? Tad ko kungs dara? How is He meeting you here? Kā viņš tevi sastop šeit? As it relates to the teaching. Tieši tāpat kāds attiec arī uz mācību. And so I ask open questions. Tad es uzdodu tāds atvērts jautājums. Like, what do you think the Lord is doing with you in this area or with this topic? Piemēram, es jautāju, ko kungs dara ar tevi, teiksim, šajā jomā un šajā tēmā. And typically we'll pray for 2 or 3 people a week, every week. Un tipiski ir tā, ka mēs varbūt lūksim par tā kā 2 vai 3 cilvēkiem katru nedēļu. That means that everyone will get prayer every 2 weeks. Tas nozīmē faktiski to, ka katrs cilvēks saņems aizlūkšanu vienu reizi, noteikti vienu reizi 2 nedēļās. And it's up to me to keep track. Okay, we prayed for you guys last week. We'll probably pray for these guys this week. Un tas arī esmu atbildīgs par to, lai tā kā piefiksētu, par kuriem esmu būtu lūdzies šodien un par kuriem nākošais. Abby did a great job of how we listen to people. Abby lieliski, teiksim, darbu paveikusi tajā tēmā, kas saistās ar to, kā mēs uzklausām cilvēkus. Yeah, we're very present. Mēs esam ļoti klātesoši. We're not just mystics hearing from God. Mēs neesam kaut kādi mistiķi, kas tikai kaut ko uzklausa no Dieva. We're caring for who they are and how they see reality. Mēs rūpējamies par to, kā viņi jūtas un kā viņi redz to realitāti. Abby gave an example of giving them feedback as to what we're hearing them say. Abby stāstīja par to piemēru, par to, kā tas ir, sniegšot atpakaļ atgriezienisko saiti uz to, ko viņi saka. We get better at giving them feedback. Mēs aizvien kļūstam labāki tajā, kā sniegšot atpakaļ atgriezienisko saiti. When I say feedback, I mean we say to them, let me make sure I'm understanding what you're saying. Es runāju par šo atgriezienisko saiti, kas ir drīzāk vairāk tā, ka ir pārliecināties, ka es pareizi sapratu šo cilvēku. I'll just give a little version of what I just heard them say. Es viņiem pasaku tādu visam mazu īsu versiju par to, ko esmu kaut kā I'll say, is that what you meant? Is that what you're getting at? Un tas ir, tad es tā kā pajautāju viņiem, vai tas ir tas, ko tu vēlējies pateikt. Another way in which this is helpful are for those people who go on and on and on and on. Tad ir vēl tas, kas palīdz tiem cilvēkiem, kas tā kā visu laiku turpina.
this is usually not helpful to them. Bieži vien tas ir tā, ka tas nav viņiem nepalīdzīgi. Some people fill the room with words. Ir tādi cilvēki, kas vienkārši piepilda visu istabu ar vārdiem. They think they're opening up, they're becoming healthier because of their much sharing. Ir tā, ka cilvēki domā, ka viņi tādā veidā tā kā piepilda, viņi tā kā dziedinās vairāk, jo viņi vienkārši ļoti dalās visu laiku, vārdi. It may actually be it may reveal the confusion in their thinking. Tas patiesībā var atklāt kādu kā apjukumu viņu pašu domāšanā. So many words that go nowhere. Tā kā reizēm tāpēc pārāk daudz vārdu, kur kopā neaizminās kurieni. Their words are not producing a solution. Viņu vārdi nerada nekādu risinājumu. So we have to be listening. Mums ir jāklausās. And know when to jump in. Un arī jāsaprot, kurā brīdī tā kā iestāties. Say, hey, just a minute, before we go over into that. Un tad mēs vienkārši sakām, pagaid, pirms nekā mēs let's stay with this. Viņam, mēs paliekam šeit. And the Holy Spirit will give you leading. Un tālāk svētais gars būs tas, kas jau arī vadīs. I think the Holy Spirit it wants us to focus here. Jo ir tā, ka svētais gars grib, lai mēs fokusējamies šeit uz šo. So in other words, there's something good and valuable in what they're saying. Mēs mēģinām pateikt, ka ir kaut kas labs un vērtīgs tajā, ko viņi pateikuši. But we have a hand in listening in a discerning way so that we can get it. Bet ir tā, ka mums ir arī ļoti tāda klausīšanās un arī tāda atpazīšanas dāvana, lai mēs varam tā, īstajā brīdī, īstos punktus. Otherwise, these persons can dominate the group and displace other people's freedom. Savādāk ir tā, ka šī cilvēka, piemēram, var sākt dominēt grupā un savā veidā kaitēt citu cilvēku brīvībai. So we break in a little bit. Mēs tādos pielaužamies tur. It sounds like you're experiencing a lot of pain related to your abandonment from your spouse. Mēs varam pateikt, izklausās, ka tu esi piedzīvojis liels sāpes no tās pamestības, pat piedzīvoja, ka tās laulātais draugs tā pametu. Would it be okay if we just took some time to pray for you about that? Ko tu teikt, ja mēs tagad vienkārši par to palūgtos kopā? And then we go into this listening prayer that Abby spoke of. Tad mēs dodamies tajā klausīšanās lūkšanā, par ko Abby tikko kāds pirms tam stāstīja. We create a quiet zone. Mēs radām šo te kluso zonu. We don't flood people with too many prayers. Mēs nepārpludinām cilvēkus ar pārāk daudz lūkšanām. Oftentimes, if we're not careful, different models of prayer. Dažkārt arī mēs neesam tādi uzmanīgi, tas ka dažādas lūkšanu modeļus veidus. We're modeling a certain way of praying. Tas ir arī tad kā modelēšana, tas ir savu veidu kā lūkšana. The first thing that we ask is, what are you receiving? What is the person receiving from the Lord? Pirmā lieta, ko mēs jautājam, un mēģinām saprast, ko šīs cilvēks saņem no Kunga. That's the main thing we want to teach them to do. Tā ir galvenā lieta, ko mēs gribam šiem cilvēkiem iemācīt. We can hear from God for ourselves, can't we? Mēs varam sadzirdēt Dievu to, kas ir domāts priekšā mums, vai ne? So that would be after we wait, we know the direction we're going in. We're just quietly now waiting in the Lord's presence. Tas ir tad, kad mēs arī tā kā ejam un mēs zinām to virzienu, kurā iet, un mēs arī paliekam klusi Kunga priekšā. I love this. Man ļoti tas patīk. I might be really tired. Tas varbūt arī ļoti noguris. It's the end of the week. Varbūt tas ir nedēļas nogala. It's 9:30 p.m. 9:30 vakarā. It's just been a hard night. Ir vienkārši bijis ļoti smags vakars. And you're like, well, Lord, I don't really have the answer. Un tad kungs man, ka tomēr nav nekāds You have good answers for this person. Bet jums noteikti būs labas atbildes, kungs. You're here. This is about your kingdom. Tas ir kungs par tavu valstību. Tu esi. We're saying this is about you and your rule and reign on the earth. Mēs sakām, tas ir your sacrifice. Kungs, tas ir par tevi, par tavu valdīšanu šajā pasaulē, par tavu upuri.
So come, Lord. Mēs sakām, nāc, kungs. I know you have a gift for this person. Kungs, mēs zinām, ka tev ir dāvana priekš cilvēku. So first they will share what they received, if anything. Sākumā mēs aicinām viņiem pateikt, vai viņi ir kaut ko saņēmuši. And this is where it's so beautiful, it's so creative. Tas ir kaut kas ļoti skaists un arī radošs. That everyone has a little jewel to add to this bracelet or this necklace. Tas ir savā ziņā kā tāds kā dārgakmens, kas katram ir, ko viņš var pievienot šajā kaklarotā vai šajā rokas sprādzē. Another big raindrop to add to the cup. Vai arī vēl viena tāda skaista liela lietas lāsa, ko pievienot šai grozītē, ko apīstāt. And usually the person receiving will give us the first clue as to what that is. Un visbiežāk tā persona, kas jau saņem, ir tas, kas arī par to mēs uzvedinoši pateikt, kas tas tāds ir. And then I might have something, the leader. Varbūt man kā vadītājiem būs kaut kas piebilstams. My assistant might have something. Varbūt arī manai asistentam būs kaut kas piebilstams. Maybe just one of us does. Varbūt vienam mums tikai būs. And usually about after the 5th or the 6th week, we'll invite the other members to start sharing their gift too in listening prayer. 5. un 6. nedēļas mēs aicināsim arī citus grupas dalībniekus pievienoties stāst un liecināt. And they're trained now. Viņi jau būs ietrenējušies tie klausīšanās lūkšanas. They know now that we don't pray like this. Viņi tagad zina, ka mēs nelūdzamies tikai šādi. Lord, we just come against the enemy who's trying to hurt them. Pretī šiem ienaidniekiem, kas cenšas viņus sagraut. It's like, no, that's not really what we do. Tas tiešām nav tas, Like, we're waiting for the Lord. Mēs vienkārši gaidām kungu. I'm not just praying my stock prayer. Es viņam vienkārši tikai dzēnu virsū kaut kādu savu iemācīto lūkšanu. Or Lord, you just love them. Vai, kungs, tu vienkārši tu mīli. Yeah, He does. Jā, viņš tiešām mīli. And we all know that. Mēs arī to zinām. But that's not what we're listening for. Tas nav tas, ko mēs klausamies. We're asking the Lord to give them something very particular that's tied to their deep wounding or need, and we don't really know what He wants to give them. So we have to listen. Ka mēs vienkārši lūdzam. Do you understand that? Mēs vienkārši lūdzam kungu, lai viņš mums atklāja, ko viņš ir sagatavojis tieši šajā dziļajā vajadzībā šim cilvēkam. Un tāpēc, ja mēs klausamies, tā mēs varētu saprast. Jūs saprotat? It's very particular for them. Jo priekš tiem cilvēkiem tas ļoti īpašs. So I have to give up my little set of tricks. Man tad ir tajā brīdī vienkārši jāatsakās no mana tā mazā triku komplekta. Do you get that? Saprotat to ideju? We give up control. Mēs arī atsakāmies no tāda kontrolas. And we say, Lord, you come. You give him what you want. Mēs sakām, kungs, nāc, dod viņam, ko tu gribi tagad. None of us listen perfectly. Un neviens no mums neprot perfekti klausīties. So, we've got to step out. Un tāpēc arī, mums ir arī tā kā jāsniedzas viņam. There it is. Šeit tas ir. It might be wrong. Varbūt, ka tas arī būs kļūdaini. Well, it's probably a little wrong. Iespējams, tas būs kļūdaini. Inevitably. Un diezgan neizbēgami. No one hears perfectly. Neviens vēl nedzird perfekti. And if we waited till that, we would never pray for anybody. Un ja mēs vienkārši gaidām šo perfekto brīdi, mēs nekad arī nelūgtos ne par viņu. So we just want to offer it like this. Tad mēs vienkārši gribam to pasniegt tieši šādi. What we're saying is to the person, you decide if this is valid. Tas ir tas, ko mēs sakām tam cilvēkam. Tu pats izlem, vai tas ir tev noderīgs. You decide if that's true. Tu izlem, vai tas ir patiesība. We don't know for sure. Jo mēs nezinām. You be the gatekeeper over the words you will receive or not. Tu būsi tas, kurš būs tas vārdu sargs attiecībā uz tiem vārdiem, kurus tu saņemsi. And then we finish. Un tad mēs pabeidzam. And then we ask the person. Tad mēs jautājam šiem cilvēkiem. How was that for you? Kā tev tas bija? What was the Lord doing for you in that experience? Ko kungs ar tevi darīja šajā pieredzē? And it's God. Tas ir labi.
There'll be a lot of peace. Tur būs daudz mieru. God will be adding some things on. Dievs arī pievienos kaut kādas lietas. Maybe removing some things. Varbūt kaut ko viņš ņems nost. And it will help you as the leader just to get a sense of what's going on with this person. Un tas jums kā līderim varēs labāk saprast, palīdzēt saprast, kas notiek ar šo cilvēku. What is the Lord doing in their life? Ko kungs dara viņu dzīvē? We have a heightened sense of that when we open our lives to the power of the Holy Spirit and wait for Him. Mums ir tāda kā savā ziņā smalkāka izjūta attiecībā uz to, ko Svētais Gars gatavo, un mums ir jāgaida arī uz viņu atgādu. Now, not all of our prayer time is like that, is so kind of open-ended. Ne visa mūsu lūkšanas laiks ir tieši tāds, un tas var būt arī tāds atvērtu noslēgumu. Though that's the main kind of prayer that we do. Tā arī kā galvenā lūkšana, ko mēs. We will also lead people in confession of sin. Mēs arī vadīsim cilvēkus viņu grēku nožēlas lūkšanā. And there's a little model for that we use. Un tur savukārt ir tāds kā viens modelis, ko mēs arī izmantojam. There's a model for releasing forgiveness to other people. Ir tās modelis, kurā mēs ļaujam cilvēkiem atbrīvot tās tieši piedošanas lietas attiecībā. For renouncing dark influences, breaking old immoral ties. Arī, teiksim, par to, kā lauzt, teiksim, kaut kādas tumšas tādas ietekmes, kā arī lauzt kaut kādas vecas amorālas tādas, ceļus vai saites. And we will use those models once over the course of our time. Un mēs izmantosim šos modeļus vienreiz šī kursa laikā. And that's important because people need to learn how to pray after the group. Un tas ir svarīgi, jo cilvēkiem ir jāiemācās tas, kā tad viņiem vajag lūgties pēc tam, kad grupa būs beigusies. There's another kind of prayer that also occurs. Ir vēl kā cita lūkšana, kas arī notiek. And I would say this is almost a kind of prophetic discernment. Un es teiktu, ka tas ir tas, kas savu veids kā pravietisks izšķiršanas spēja. And this is the kind of gift that we want to share with our eyes open. Un tā ir tāda dāvana, kurā mēs gribam dalīties, tā teikt, ar atvērtām acīm. And this is something that the leader would probably initiate. Un tas ir kaut kas tāds, ko visticamāk arī grupas vadītājs uzsāks. If there is a person in your group that you know is maybe under a kind of dark influence or mindset. Varbūt jūs grupā ir kāds cilvēks, kas varbūt ir tāds kā tumšas ietekmes, tumšas spēku ietekmē. And you're aware that that's causing them to be stuck. They're not growing because of some kind of oppression in their life. Un tas, ja jūs skaidri redzat, tas ir kaut kas tāds, kas viņus, kas traucē viņiem augt uz priekšu un iet uz priekšu. And you just know that you know that you know. Un tas ir tad, ka jūs vienkārši zinat to, ka jūs zinat un zinat to. And you're challenging in a way some dark powers. Un tad jūs tādā veidā arī izaicināt šos tumšus spēkus. Then I would probably talk about it first with my assistant. Tad es sākumā varbūt par to runāšu ar savu asistentu. I would say, in our next small group, let's make sure that we just are really clear and loving and simple with this person. Un tad varbūt es teikšu šim asistentam tā, ka mūsu nākamās grupiņas tikšanās laikā mēs varbūt būsim ļoti mīloši, ļoti tādi tieši un tādi atklāti ar šo cilvēku. And we'll just lay it out to them. Mēs viņam arī to tā atklāti pateiksim. And we'll say, do you think you could renounce that? Mēs viņam piedāvāsim, kādu domā, vai tu varētu atteikties, teiksim. Could we stand with you and just refusing that dark mindset or habit or something? Ka mēs būsim kopā ar tevi, vai tu būsi gatavs atteikties no šīm te tumšā tāda, savu prātas, stāvokļa vai kaut kādas, ietekmes, kas tev ir, kas traucē tev. Let's really start doing some battle against that. Mēs tiešām sāksim tādu kā konkrētu cīņu pret to.
Because if we don't, I don't think you're going to go much further in this group. Ir tā, ka ja mēs to neizdarīsim, tad visticamāk arī mēs nekur tālāk šajā grupā netiksim. And if we're loving and if we've established trust, usually people will say, yes, I want to be free too. Un visbiežāk, tad, ja mēs esam mīloši un mēs esam nodibinājuši tādas uzticības pilnas attiecības, tad cilvēki tiešām biežāk arī teiks, jā, es tiešām to vēlos. And I've seen people really come on board the small group process as a result of this kind of prophetic discernment, renunciation. Un es tiešām varu liecināt, ka esmu redzējis cilvēkus, kuri tiešām tā teikt no jauna tā kā pievienojas šai grupai ar jaunu, tad kā spēku pēc tam, kad viņi ir pēc šīs pravietiskās izšķiras un spējas piedāvāt lūgšanas ir atsacījušies no šiem te traucējušiem aspektiem. Lastly, my goal is to help every person in the small group to become a skilled, listening prayer person. Un pēdējais, kas ir manā grupā, ir tāds, es gribu, lai katrs cilvēks kļūst par tādu profesionālā ziņā cilvēku tieši klausīšanās lūgšanas jomā. So they'll have about 15 sessions to learn how to listen and to offer their gift to others too. Jo viņiem būs tagad 15 tādas sesijas, kurās viņi varēs praktizēt šo te klausīšanās dāvanu un arī nodot to tālāk citiem. This is really good and it also can be risky. Tas ir kaut kas labs un vienlaikus ir ļoti riskants. Again, it's a group. Tā ir grupa. There's many gifts. Ar daudzām dāvanām. And sometimes it can be painful. Dažkārt savukārt varbūt arī sāpīgi. Yeah, maybe someone you can clearly, that was a hurtful or confusing offering. Jo, varbūt dažkārt tas secinājums būs tāds, ka tas ir bijis kaut kāds sāpīgs un ļoti tāds mulsinošs upuris. So when that happens on occasion, ja gadījumā kaut kas tāds konkrēts notiek, I'll encourage the person who's receiving it es iedrošināšu to cilvēku, kurš šo te saņem, to be honest. Būt vienkārši godīgam. To say, well, what do you think of that? Vienkārši pateikt to, ko gan tu domā. As a leader, usually I can be sensitive enough to think, that's a problem. Jo, teiksim, es kā līderis iespējams būtu pietiekami jau tāds jūtīgs uz to, lai secinātu, ka jā, and hopefully the person who's receiving that can say, yeah, that was hard. Un iespējams, ka cilvēks, kurš šo saņem, arī varēs godīgi pateikt, jā, es tiešām biju smagi. That makes me maybe not want to share anymore about this. Iespējams, ka tas liek man pārdomāt, pat arī nevēlēties vairāk tālāk. That can be a little difficult. Tas arī varētu būt. But it's how we learn. Tas ir veids, kā mēs mācāmies. If I offer you something, you should have the freedom to say yes or no. Tad, ja es tev kaut ko piedāvāju, tev vajadzētu būt iespēja izvēlēties pieņemt to vai ne. And if you say no, then I've got to learn how to hear that. Savukārt, ja tu pasaki nē, tad man savukārt jāmācās pieņemt to, kā to saņemt. Andy said it would happen. Jo tas ir tā, kad Endijs teica, ka tā. It's okay, I'm going to try again. Es savukārt saku, es mēģināšu vēl. I may have missed that one, but I'm going to keep on giving. Varbūt man neveiksies šajā, bet es vienalga cenšos to darīt. But mostly you just want to encourage people. Lielākoties, protams, ka jūs vēlaties tiešām izdarīt. Un tad es varu teikt, tas taču ir brīnišķīgs vārds. That was a good offering. Tas bija ļoti labs. And I always love that. That's the best thing. Tā ir tāda ļoti brīnišķīga lieta man tāpat. When your small group members begin to be hearers. Jo tad, kad jūsu mazās grupas locekļi kļūst par tādiem īstiem klausītājiem. They're hearing for themselves. Viņi dzird priekš sevis. They're hearing for others. Dzird arī priekš citiem. They're becoming people of the presence of God. Viņi kļūst par Dieva klātbūtnes cilvēkiem. That's a beautiful thing. Un tā ir skaista lieta. We're always looking for new leaders the next time around. Mēs vienmēr faktiski meklējam tādus kā nākamos līderus, kad mums ir šīs grupas. Right? I want people to come back. Es gribu, lai šie cilvēki atgriežas. I want them to be a part of the healing team. Es gribu viņiem, lai viņi kļūst par daļu no maybe cietināšanas komandas.
A lot of them, they just need to go through living waters again because they're just getting it. Varbūt daudziem no viņiem būs jāaiziet šī programma atkal atkārtot, jo viņi tikai tagad sāk pie tās nonākt. And then maybe the next time they can Jūs asistenti. But have your eye out for them. Bet mēģiniet turēt tad atvērtu skatus viņiem. Because at the end of the group, you want to give a recommendation. Jo tieši grupas noslēgumā jūs jau patiesībā gribētu sniegt šo rekomendāciju. Some people just want to keep going. They're busy. They don't want to make living waters their ministry. Bet daudz cilvēku tiešām ļoti aizņemti. Viņi neko vairāk arī negrib. Viņi saņēmuši, viņi, mums arī negrib tā kā šo laiku dzīves straumes arī, okay. Yeah, but it's our responsibility as leaders to make other leaders. Savukārt mums, kā līderiem, tas ir arī tāds, savu veidu atbildība par to, lai dot citiem arī iespējas kļūt par līderiem. Even if it's slow growth, and it usually is. Pat ja tā ir tāda ļoti lēna izaugsme, visbiežāk tas tā arī ir. I want to work with this person at some point. Tad ir tā, ka es izvēlos strādāt ar šo cilvēku kaut kādā brīdī. Amen? Amen. Abby, did you want to? Are you sure? Oh, okay. Please. Just go ahead. Sure, yeah. Okay, so, good. Well, we stayed in our time limit. Perfect. Okay, so we are going to have it now. Q&A. Little break. Sure. Let's take a little break and then we want any questions that you have about anything that we've said. Questions about living waters. Kā viņi smeļās spēku, kā tik ilgi var kalpot cilvēkiem, neizdegt un tā? Yes, well, it really helps to have a good team, honestly. Noteikti, godīgi sakot, ļoti palīdzīgi tas, ka ir laba komanda. Because there's a way in which I receive from my team. Ir tāds veids, kādā es pats saņemu arī no savas komandas. And also, if this is the ministry of the Holy Spirit, un savukārt, ja tā ir arī svētā gara kalpošana, then there's life in the presence of the Lord. Tad kunga klātbūtnē ir arī šī Then there's life in the presence of the Holy Spirit. Yes, there's life in it. So I might come into the evening going, oh, this is going to be a long evening. But then, by the time it's over, I feel refreshed. Because God is here. So the team plus the presence of the Holy Spirit. Yes. Thank you. Good question. Some of you may feel this, but at the end of the night, I often feel physically tired, but spiritually energized. Varbūt daži no jums piedzīvojuši to sajūtu, ka vakar beigās fiziski jūties noguris, taču garīgi jūties tāds pilns enerģijas. And to me, it's a good sign that I've given everything I really can give, but that God will always give me grace for whatever I'm asked to do with Him. Priekš manis tā ir laba zīme attiecībā uz to, ka no savas puses esmu atdevusi visu, kas man ir bijis jādod, taču Dievs man vienmēr uzpilda priekš tā darba, ko Viņš man ir uzticējis. Please. Cik var papildināt teiksim, lekciju materiālu, cik daudz papildināt ar pieredzi, ar kādu tam līdzīgi, kādu to adding
other material? Bet runa ir par tieši par pieredzi vai par kādu citu materiālu vai ko? Tieši par pieredzi. Tā proporcija, kā jūs vairāk interesēt? Jā. Cik veselīgi. Oh, okay. Yes. Great question. I think your personal experience is your guide. Es domāju, ka tev personiskā pieredze ir tavs tāds vadlība, tas ir tavs, kas tev vada. In selecting the aspects of the teaching that were most helpful to you. Attiecībā arī uz to, ka kādus tu izvēlēsies tieši tos mācības punktus, kuri ir būtiski tieši tev, arī tieši manā pieredzē. And I think there's a limit to how much you can incorporate all the points of one teaching. Is a limit or is not? A limit. Tur ir patiesībā tāds kā, limits, kad attiecībā uz to, kā tu vari savienot šos te aspektus, kas ir mācība un pieredze. I think it's also good to talk with your leader or your coordinator about am I getting the essence of this teaching or not? Vislabāk arī pirms tam būtu tā kā pārunāt ar savu vai grupas vadītāju vai arī koordinātoru, pārspriest šo te, vai šie te aspekti, ko es vēlos paust, vai tas būs, būs tieši kā par tēmu. I have a small paper, maybe 20 pages long, that is a guide to the new material in the guidebook. Un šeit man ir tas 20 lapušu maziņš materiāls, kurš ir sava veida kā tāda, kuri tad ir padomi apko vadlīnijas attiecībās to jaunu grāmatu, kas ir izdota. And that would give you some keys as to what you should include in the teaching. Un tur savukārt ir minēts tas, ko jums vajadzētu iekļaut šajā savā mācībā. So perhaps we could have that translated in Latvian. It's not very long. Varbūt to varētu iztulkot tieši šajā te, latviski, jā. So that would be good for Latvian teachers of Living Waters. It's been helpful for the Americans. Kā cilvēkus vadīt dziļākajās lietās, lai nerunā tikai par slikto bosu vai kolēģi, vai seksuālās identitātes izdevības jautājumos? Yes. Right. Yes. I think the best way is to keep the question aimed around the teaching that just happened. Jo vislabākais ir vienkārši paturēt šo jautājumu tieši precīzi par to mācību, ko cilvēki tieši pat kā būs dzirdējuši. Yeah, and then if they say, well, I need prayer about my boss. Jā, tad cilvēks pasaka, ziniet, man ir vajadzīga aizlūkšana par manu bosu. Just say, I just don't think this is the place for that. Tad var droši vien arī pateikt, zini, manuprāt, šī nebūs īstā vieta, kur šobrīd var to lūgt. So, yes, you have to be sensitive, but you do have to keep people focused on why we're meeting for living waters. Tad jums jābūt pietiekami tādiem jūtīgiem, taču vienlaicīgi arī pietiekami fokusētiem attiecībā uz to, kāpēc mēs vispār tiekamies šajās dzīves gājumu programmās. Yeah. I would actually ask another question of you all. I'm curious, what are the most challenging parts of Living Waters for you personally? Where is it most challenging as you navigate all of the parts of welcome? Celebrate. Everyone is in love with you. Jautājums būs kāds, jums pašiem kā dzīves straume daļai, kas ir tie tādi visizaicinošākie posmi šajā te programmā, kas jums pašiem ir bijuši vis tādi grūtāki? You can share personally or even what you see in your group. What's the hardest thing? Varat arī gan par sevi personiski
zināt, ka būt arī, nu, tā kā par savu grupu, ko es piedzīvošu. Ir viens brīdis straumēs, kad tāds kā lūzums notiekās, un kad vairs tā kā ļoti negribās nākt uz straumēm. Nu, un tad ir, ja to lūzumu pārcieš, tad atkal ir viss, nu, tad aiziet. Jā, bet, ja, teiksim, atkrīt atpakaļ, nu, tad ir tā. Jā. Jā, pazūd. Vai mums tos pazudušos zvanīt viņiem un aicināt, lai nāk atpakaļ? Yes, good question. I have a feeling you have the answer. We were talking about this a little earlier. And the ways that some people obviously stay the whole group with enthusiasm. And others, at a certain point, they feel unable to go further. And those are the ones that may be tempted to or may choose to leave a group. What I've seen in some of our groups is that for some people it's a point of coming up against a shame in their own journey, a place where they are afraid of going further. Tas, ko bija novērojis savās grupās, ir tas, ka tas ir brīdis, kad cilvēks visvairāk sastopas ar to kaunu, to kaunu apjomu, un tad viņš cilvēks saprot, ka viņš vairs nav gatavs vairs cīņāties tālāk. I think it can be really good at the beginning of a group to prepare people for that moment. Tad varētu būt labi, ja jūs pašas grupas iesākumā pieminējat cilvēkiem par to, ka tāda lieta pastāv un tāda teorētiski var notikt. If you see a pattern that around a certain chapter or around 3 months people start checking out or wanting to leave. Ja jūs redzat šo tādu jau savu veidu modeli, kaut kādā par 3 mēnešiem vai kaut kāds konkrēts tēmas cilvēku kāpties atpakaļ vai pazust no grupas. I think we can talk about that as Living Waters leaders. We can have that conversation over the course of maybe month 3. You may be feeling challenged right now. Jo varbūt, ka mums kā grupu vadītājiem arī par to, kā es redzu, kā jārunā par to, ka tuvojas šis izaicinājums tāds, kas tāds ir. But here perhaps are the benefits of continuing to press past this point of shame or a block with you. Bet labais tajā visā tas, ka mēs tā kā saprotam, ka to mēs zinām, kas tas tāds ir, kas notiek, ko mēs varam sagaidīt, ka mēs varam tā kā mēģināt tam tik pāri. And we pray. Un mēs lūdzamies. And sometimes that can help to retain some of those group members. Un dažreiz tas savukārt tieši palīdz saglabāt šo dažus grupas locekļus. And other times it doesn't help. Dažkārt tas tomēr nepalīdz. I've had some group members that we can work together and push through that as a group. Mums ir bijis tādi cilvēki, kuriem mums to ir izdevies tā kā kopā izlūgt, ka viņi ir varējuši pārējus. And have had other group members that just choose to leave and don't say anything about why they left. Savukārt ir bijuši tādi, kas ir vienkārši pārstāja grupu un arī vairs nav pat pieminējuši, kāpēc viņi to tā izdarījuši. And that really is damaging to the group members that stay. It hurts them. Tāpēc, ka tas arī ir tā postoši priekš tiem cilvēkiem, kas paliek grupā, jo tas viņus kaut kādā ziņā arī sāpina. And I think we have to be honest about that to those group members, that's hard. Un mums vienkārši jābūt godīgiem attiecībā pret tiem cilvēkiem, vienkārši jāatzīst, ka tas ir smagi. And it sounds like you're doing that. You're working through what that feels like to have group members go away. Un tas ir tā, ka mēs arī tiešām ņemam to vērā, kā tas ir, kad
tiešām notiek šī grupas locekļu kā aiziešana no grupas? Well, I would ask them to bring their conflict into the small group. Es tomēr, lūgtu viņiem tad nākt ar šo te iedrošināt viņus tā kā nāk uz grupu ar šo priekšējo konfliktu, kas varbūt viņiem izveidojas. Even if it's just one disclosure. Varbūt, ka tas ir tikai tāds, vienus tāds kā atklājums. I do think it's interesting that this is about week 10. Es domāju, interesanti, ka tas apmēram notiek kaut kādu 10. nedēļu. So the first 5 weeks of Living Waters are about good foundations. God has given this to you. You're a good gift. Pirmās 5 nedēļas par to ir, tas ir kaut kas pozitīvs, bet tas ir labi pamati. Un cilvēks saprot, ka viņš ir dāvana un ka Dievs viņam ir daudz labu sagatavojis. And then 6 through 8 is about our sin and our idols and addiction. It's a little heavier. Sastāvības nedēļa vairāk tā kā par mūsu grēku, par mūsu atkarībām, un tas ir jau īstenībā grūtāk. But it's good. Bet tas ir labi. We're getting free. There's some momentum. Tie tādi mierīgi turos, tā kā cilvēki, tā kā tiek lielākā brīdībā. And I think it's easier sometimes to deal with our sin. Es domāju, dažkārt mums pašiem ir vieglāk tā kā, nonākt tādā, saskarēt pašiem ar savu grēku. Than our wounds. Nekā ar mūsu ievainojumiem. Because I sinned, I did it, guilty. Jo tas ir tas, ko es esmu grēkojis, es vienkārši pasaku, ka es grēkoju, esmu vainīgs un viss. No one made me do it, I did it. Neviens man to nelika darīt, es to pats izdarīju. I have some shame, but in a way I also have some control. Ir tā, ka man varbūt ir zināms kauns, bet vienlaicīgi ir esmu, es pats kontrolēju šo situāciju. But then week 9 is about the pain of our suffering, what other people have done to us. Bet tā 9. nedēļa tā par tām ciešanām no saviem, par to, ko citi cilvēki mums ir nodarījuši. And I think that's where we feel the most out of control. Un tā ir tā vieta, kurā mēs paši jūtamies visvairāk tā kā ārpus kādas kontroles. I don't know what I'm going to feel. Jo es pat nezinu, ko es viņā saistīšu. That's 3 months. Tie 3 mēneši. It's like, this is scary. Tas ir tiešām tā, bailīgi. Is there a purpose for the pain? Vai ir kaut kāds nolūks šīm sāpēm? Does it really help to look back? Vai tas tiešām ir labi un vērtīgi skatīties atpakaļ? To feel this? Lai to atkal sajustu? I don't want to feel this. Es negribu to izjust. This is terrible. Tas ir šausmīgi. That was a terrible season of my life. Tā bija tāda šausmīga sezona manā dzīvē. So that's where we say, yeah, it's hard to go into the deeper waters. Un tāpēc mēs arī sakām, ka dažreiz ir grūti iet tajās dziļākajos ūdeņos. But we've worked hard to get here. Bet mēs esam daudz smagi strādājuši, lai nonāktu. My gosh, you've confessed all of your sin to us. Mēs mums jau visi cilvēki izstāstīs visus savus grēkus. We know you. Mēs tevi zinām. So let's keep going. Vienkārši lūdzu, We'll get through it. mēs tiksim tam visam cauri. Yeah, the waters will not overwhelm us. Tie ūdeņi tev nepārpludinās. Because we're still holding fast to Mēs Jesus. joprojām cieši turamies pie Jēzus. So yes, it's a good point. You're right in the middle, going into the deeper waters. Ļoti labs tāds punkts, jo tas ir tieši, mēs atradam tieši pašā vidū, lai nonāktu dziļākajos ūdeņos. Yeah, and we will come out of that. Mēs no viņiem iznāksim. But we have to go through them. Mums ir jāsaka, mums ir jāaiziet viņiem cauri. Yeah. Thank you. Paldies. Good question. Yes. Kādu pieredzi rekomendēt un ieteikt, teiksim, protestantu konfesijās, teiksim, izmantot tās pretstraumes un straumes, varbūt kaut kāda pieredzi tā. Yes, well, this program began in the evangelical church. Patiesībā jau ir tā, ka Yes, I'm only a recent Catholic. aizsākās evaņģēliskā baznīcā, jo Edijs ir patiesībā ļoti nesen te katols. So, Ja mums ir vienkārši, cik es esmu evaņģelizējis, visu ir vienkārši.
Nu, nav tiesa. Katoļiem un luterāņiem ir vienādi grēki. Un sāpes arī. Who sins more? Yes, so great question. You'll have your own answer for Latvia. In the United States is mostly an evangelical nation, not a Catholic nation. So our prayer, our prize is when Catholics will come into living waters in America. Is when Catholics come into our groups in America, which would be primarily evangelical. Yes, so I think certainly in Latvia it would be for all of the Christian churches. And I think because there is favor in the Catholic world for living waters in Latvia, and because Janus and Ilse are Catholic, then you're going to always have a healthy amount of Catholics. But I think that Protestants may have an easier time entering into the format of living waters. Because evangelicals gather in more practical ways as a rule than Catholics. So it can certainly be a great way to bring together the different streams in Latvia. We're very Lutheran friendly because we're always clinging to the big rugged cross. Yes, Luther would be proud. We say, that's wonderful. Come. Yes. Other questions? Oh, great question. Yes, well, I'm sure you would be very kind. And then I would probably say you're only going to benefit from this group if you're sober. So let's talk about that being a requirement for your involvement. Un tad mēs runāsim par to, ka tas ir tāda prasība attiecībā uz tevīm, lai tu varētu būt iesaistījuši. Yeah, they may not be ready to become completely sober in their life. Varētu būt, ka viņi nemaz nebūs gatavi tā ļoti pavisam autorīgi savā dzīvē. But I would say, please make some choices 6 hours before this group. Bet tad mēs vienkārši pateiktu, lūdzu, pieņem
lēmumu, vismaz 6 stundas pirms šīm nodarbībām, vismaz tā teikt, vajadzētu. Godīgi atbild, vai ne? Jā. So good. Amen. Amen. I'm very good at this at the same time. Okay. All right. In Luke. Yeah. Yes. Amen. I love that. I love those are beautiful verses. Yeah. Good. Yes. Other questions? Comments? Okay, beautiful. We don't have tons of time. I think we're having Mass in 15 minutes. Okay. I did think it would be important, and we could maybe do this tonight. And Ilse, you would have to tell us this. What are the areas of Latvia that will be represented tonight? So if we were to pray for different locales, and we're so grateful for what the Lord has done. But we want to see more, don't we? And you know what else we need? We need younger people. There's another generation that is far more affected by sexual brokenness than we have been. So we need to say, my life matters. I've done the hard work. I understand something about the cross. Not entirely, but a lot. And I want to be a spiritual mother or father for younger ones. And Living Waters is a beautiful model for mentoring, for imparting, for establishing certain things in the inner person. Dzīvības straumes ir ļoti laba brīnišķīga vieta, kurā var mācīties to mentorību, arī to apmācību, un ko mums varam nodibināt jau viņās pašās iekšienē. So we need to fight for that. Mums par to ir jācīnās. And say, God, would you send them to us? Un tad mums būtu jālūdz, ka kungs vai lūdzu. We will welcome them. We'll make a way for them. Cilvēkus mēs viņus uzņemsim, mēs viņiem dosim ceļu. So you could even say that's why we exist. Mēs pat varētu teikt, ka tas ir tāpēc, mēs arī eksistējam, pastāvam. Not just so that we'll get to heaven, ne jau tikai tāpēc, lai mēs paši nokļūtu debesīs, but so that a generation will get to heaven. Bet ka vēl viena cita paudze arī varētu nokļūt debesīs. Amen? Amen. So we can pray for that. Mēs par to arī varam lūgt. All right. Would you stand, please? Father, are you doing the Mass for us tonight? Yay, Father. We love you. Okay. Let's close this section in prayer. Father, we thank you that you're so faithful to us. You've walked with us through fire and through flood.
We actually became stronger and cleaner through both. Mēs esam kļuvuši gan tīrāki, gan arī stiprāki caur abām šīm. We say thank you, Lord. Mēs sakam Tev paldies, Kungs. Now, God, I ask that you would deepen our vision Dievs, lūdzu Tev, lai Tu padziļini manu vīziju, and that you would reveal the purpose of our suffering un ka, lai Tu varētu mums atklāt mūsu pašu ciešanu nolūku, for the sake of a new generation kas varētu būt par labu šai te jaunajai paudzei, who doesn't know you in these deep areas of sexuality and gender. kuri nepazīst Tevi vēl šajā dziļajās seksualitātes un dzimuma jautājumu jomās. You could say in this way, God, we know we're losing the battle. Mēs, kā varētu teikt, Dievs, mēs zinām, ka mēs zaudējam šo cīņu. And so we ask that you would set us on fire as part of a healing army. Un mēs lūdzam, Kungs, aizdedzini mūs kā tādu daļu no Tavas dziedinošās armijas. Lord, I thank you that our lives matter. Paldies Tev, Kungs, ka mūsu dzīvēm ir nozīme. They matter for your purposes in reaching a generation. Ka viņām ir nozīme tieši attiecībā uz Taviem nolūkiem, lai varētu aizsniegt šo jauno paudzi. And we ask that you would light the fire again, God. Un mēs gribam lūgt, lai Tu mums tos iededz atkal savu uguni, Kungs. That you would light the fire in our hearts again. Ka Tu gribētu aizdedzināt no jauna mūsu sirdis. God, we confess the ways that we're a little tired of gathering. Kungs, mēs Tev atzīstamies tajā, ka mēs varbūt esam drusku noguruši no šīs nākšanas kopā. Physically, we're just more tired. Fiziski mēs esam varbūt vairāk noguruši. We have some new challenges in our family and in our jobs. Mums ģimenēs un darbos ir aizvien jauni izaicinājumi. So we can't do it unless you give more. Kungs, mēs nevaram to varbūt darīt, ja vien Tu mums nedosi pats vairāk. But as we've seen, God, when we say yes, Bet kā mēs esam redzējuši, Dievs, ka tā, ka mēs pasakam jā, according to your leading, according to your spirit, tieši atbilstoši Tavai vadībai un Tavam garam, you always provide. Tu vienmēr nodrošini mums visu. You give us what we need and more. Tu dāvā mums visu, kas mums ir vajadzīgs un pat vēl vairāk. So we say yes, Lord. Tāpēc mēs sakam jā, Kungs. Multiply the offering through our lives. Pavairo šo te upuri mūsu dzīvēs, caur mūsu dzīvēm. We ask that you would put us in a position where we must trust you. Mēs lūdzam Tev noliec mūsu dzīvē tādās situācijās, kur mums vajadzētu, kur mums obligāti būtu jāuzticās. Where you are our only hope. Kur Tu mums esi vienīgā cerība. Because we know you are the only hope for a generation. Jo mēs zinām, ka Tu patiešām esi vienīgā cerība paudzei. Thank you, God. Paldies Tev, Kungs, Dievs. We need more of you, God. Mums vajag vairāk Tevs, Dievs. Light the fire again, we pray. Aizdzen vairāk mūsos uguņakām, un mēs Tev lūdzam. Thank you, God. Paldies Tev, Dievs. Thank you, God. Paldies Tev, Dievs. Thank you, God. Paldies Tev, Dievs. Thank you. Paldies Tev. Father, we just renounce discouragement right now. Tevs, mēs šajā brīdī atsakāmies no jebkāda drosmes trūkuma. Any way that some of us have been tempted by a deep discouragement or even despair. Un no visa tā, ko mēs esam piedzīvojuši, gan kā tādu izmisumu, un kā drosmes trūkumu. We know some of this is just natural, it's just normal. Dažiem mums tas šķiet kaut kas dabisks un normāls. But Lord, we know some of it is spiritual too. Bet mēs zinām, ka tur arī kaut kas ļoti garīgs tajā visā. And it comes from the enemy who wants to stop us. Un ka tas nāk no ienaidnieka, kurš grib mūs apturēt. But we will not agree with his Bet plan. mēs nepiekritīsim viņa plānam. And we will take authority over despair, Un mēs paņemsim autoritāti pār šo izmisumu, discouragement, pār šo te drosmes trūkumu, disappointment, pār katru vilšanos, just confusion as to why things have turned out the way they to have. apjukumu attiecībā uz to, kāpēc lietas ir norisinājušās tā, kā viņas ir norisinājušās. God, we just want to take authority over those things so that we can open to your mercy afresh. Dievs, mēs gribam šo te visu uzticēt Tev, lai mēs varam atvērties no jauna Tavai žēlsirdībai.
Thank you, God. Paldies, Tev, Dievs. Thank you, God. Open the passageway. Lūdzu, atver mums ceļu, kungs. We cast out despair from the passageway. Mēs izdarām visu izmisumu no šī ceļa. We cast out the stronghold of disappointment. Mēs padzenam arī katru vilšanās ietekmi mūsu dzīvē. We believe, God, help our unbelief. Mēs ticam, Dievs, lūdzu, palīdzi mūsu neticībai. Help us to believe going forward Palīdzi mums ticēt, ejot uz priekšu, that you're making a way for us. ka Tu priekš mums veidot ceļu. Thank you, God. Paldies, Tev, Dievs. Thank you, God. Paldies, Tev, Dievs. Thank you, God. Paldies, Tev.